Kuldīgas estrādē, kur viens sniedzas skatiens, visur redzami riteņbraucēji. Viņus kopā pulcējas Seb Kalnu divriteņu maratona 5. Posms. Uz startu pirmie devās paši mazākie riteņbraucēji. Viņus trasē pavadīja spēcīgas lietus gāzes, kas savus un neatstāja nevienu sacensību dalībnieku. Aiziet, aiziet, aiziet! Aplausi, aplausi! Seb Kalnu divriteņu maratona organizators ir Rīgo Japiņa sporta aģentūra. Šī sacensība aizsākušās 2000. Gadā. Kuldīga bijusi viens no sacensības sākuma posmiem. Tas bija interesanti vispār, ja atcerās. Es skaties, tagad nesam vēl skaties bildes, ka mēs forsējām ventu nedaudz zem tilta. Un tad bija visu laiku jāskatās, vai tas ūdens būs augsts vai zemes. Toreiz aktīvis bija tāds, kas vairāk organizēja. Aigars Zvinguls un tagad Aigars Kimbors ir tas, kas atgriez Kuldīgā šo pasākumu. Nu. Tā mums riteņbraukšana arī tradicionāls sporta veids, kurš diezgan spēcīgs mums ir, ar ko mēs vienmēr lepojamies un arī pēdējā olimpiādē mēs izcīnījām medaļu, tāpēc arī tam par godu mums noteikti šis pasākums, jo šeit ir šīs tradīcijas. Distance bija salīdzinoši reljefa ziņā vieglākā citur Latvijā, jo mums kalnu ir tik, cik ir, bet mums mamma daba palīdzēja ar lietas gāzēm vakar un šodien. Un līdz ar to bija diezgan liela dubļa, kā redzam, finišā dalībnieki ir diezgan netīri, un tāpēc tas arī sarežģīja šo braucienu viņiem, un nebija tik viegli. Kuldīgā notiekošajā Latvijā lielākajā kalna riteņbraukšanas Seb MTB seriāla 5. Posmā distancē devās teju 2000 riteņbraucēju. Mērojoties spēkā un izturībā, dalībnieki sacentās Toyota Hybrid un Virši A distancē, kā arī savus spēkus bez laika kontroles varēja pārbaudīt tik viens riteņbraucējs mammas dabas veselības braucienā. Savukārt Virši A 44,8 km garajā distancē spēcīgākie izrādījās Rēnis Marks, Jānis Bērziņš un Krišjāns Jānsons Raitnieks. Ar sesto labāko rezultātu un braucienu laiku 1 stunda un 10 minūtes finišēja Volkswagen Veloprofs komandas pārstāvis Gints Jakovels. Labs hobijs, ar ko nodarboties pēc darba un brīvajā laikā. Apskatīt pasauli, skaists vietas un tā tālāk. Nu, kā lai saka, kādas 450 stundas gadā pavadu uz riteņu. 69 km garo Toyota Hybrid distance pievarēt izdevās 148 riteņbraucējiem. No tiem trīniekā ierindojās Matīs Spreimanis, kam sekoja Andris Vosakalns, un trešā vieta Kuldīgas posmā Mārtiņam Blūmam. Neskatoties, ka brauks policija, turiet acis vaļā, iesaka baigi nemanot. Prieks, atēdiens, cīņa ar seju pa lielam, divas reizes dienā un septiņas dienas nedēļā pa lielam. Un, jā, darbs smags, liels, daudz ko darīt, daudz stundas tiek pavadītas riteņi, tā kā strādājam daudz. Toyota Hybrid distancē devās arī Ārnis Pētersons un Arturs Sisoļatins. No bērnības jau nodarbojas ar riteņbraukšanu, protams, cita veida, bet tagad kaut kā sanāk pārslēgties tieši šo riteņbraukšanu, paveicās ar treneri, tenu es esmu. Neesmu jau profesionāls, tā kā trenējos, teiks, savam priekam un gūstu no tā baudu. Protams, jau gribās braukt, kā teikt, augstākās vietās, bet, nu, kā ir, tā ir, redzēsim. Tik divus gadus, es jau 8 gadus neesmu kopā vispār braucis. Otrais gads, tā kā ir grūti pagaidām kaut kā, bet, nu, cīnīsimies. Latvijas riteņbraucēju vārds pasaulē ir dzirdams arī uz goda piedestālu. Laiku pa laikam mēs dabonam visādas medaļas Eiropas čempionātā, bet, nu, riteņbraukšanā, protams, kad, ja mēs runājam par šosē, tie konkurences milzīgi, ja mēs runājam par BMX, kas arī ir mūsu federācijas, tad mūsu divkārtais olimpiskais čempions. Un tagad arī mēs ļoti esam priecīgi, kad Kalnu divriteņos ir ZZK komandā Mārtiņš Blūms un Nark Pedersons, kas tikko notikušā pasaules čempionātā iebrauc desiniekā un pieļauj, ka viņi arī nākotnē varētu arī varbūt startēt pat olimpiskajās spēlēs. Seb Latvijas Kalnu divriteņu maratona mērķi ir popularizēt to kā visiem pieejamu sporta veidu, rosināt uz fiziskām aktivitātēm dabā, saudzēt dabu un noskaidrot labākos riteņbraucējus. Vaiva Podniece, Ivo Peršovics, Skrundas televīzija.